Jau 7. Gadu Latvijā, 3. septembrī, tiks pasniegts valstī augstākais nozares apbalvojums būvindustrijas lielā balva – pamatakmens. Pasākumu organizē Latvijas Būvinžinieru Savienība un žurnāls Būvinžinieris sadarbībā ar būvindustrijas nevalstiskajām organizācijām. Būvindustrijas lielās balvas patrons ir Latvijas valsts prezidents. Un jūs visu šo 100 gadu laikā, kā būvnieki, esat palīdzējuši celt mūsu valsti. Būvindustrijas lielā balva tiek pasniegta divās kategorijās – mūža ieguldījums būvindustrijā un gada inženieris arhitekts, kas iekļauj nominācijas – gada inženieris, gada arhitekts, gada projekta vadītājs, gada būvuzraugs, gada jaunais arhitekts un gada jaunais inženieris. Pretendentus balvai var izvirzīt kolēģi, darbu gaitā viņš sev apliecināja, ka spēcīgs komandas līderis, kā arī uzņēmumi, sabiedriskās organizācijas, pašvaldības, darba devēji un projektu pasūtītāji. No šis kungs ir ļoti raksturīgs mūsu tautsaimniecības attīstībai. Viņš lielu ieguldījumu ir ielicis jauno speciālistu audzināšanā, kas mūsuprāt ir ļoti, ļoti svarīgi. Pašvaldību pārstāvji, nevalstisko organizāciju pārstāvji, juridiskas un fiziskas personas. Viņš izceļās pārējo projektētāju starpā. Viņa ir spējīgi mainīt arhitektūras mērogus. Būvindustrijas lielā balva palīdz celt gaismā un godināt gan tos, kuri pārliecinoši ir spēruši pirmos soļus būvindustrijā, gan tos, kuri savu pudu sāls jau ir apēduši un iemantojuši kolēģu, darba devēju un sabiedrības atzinību. Pretendentus apbalvojumam var izvirzīt līdz 5. augustam.